16. marts ir leģionāru piemiņas diena, kurā mēs atceramies latviešu karavīrus, kuri cīnījās Vācijas armijas sastāvā otrā pasaules kara laikā. Tāpēc mēs, Tu TV, šodien esam šeit, Lestens brāļu kapos, uz piemiņas pasākumu. Ko jums nozīmē latviešu leģionāru piemiņas diena? Nu, var sakot, pat cik es arī esmu no viņiem, tad tādī dienā es atnāku savus biedrus pieminēt. Tas viens, ja. Otrs, vispār, tas tā kā tāds protests, vai ne? Jo nav pie mums tā kā mums vajadzētu būt. Tauta lielākā daļa nav apmierināta. Nu, tā, ka mēs karojam svešā pusē, nu, tas nu tā, vai ne? Jo bija tāds laikmets. Šitas pasaules karš bija ļoti briesmīgs, un latvieši zaudēja visu savu zelta fondu jaunatnes. Taisni tos jaunieši, kuri bija audzināti tādā latviskā nacionālā garā. Un jūsuprāt, kas pamudināja tajā laikā Latvijas iedzīvotājs cīnīties leģionāru sastāvā? Nu, redzēt, viena daļa man aizgāja atriepties, ja, jo viņi bija bolšīgi bija noslipkojuši viņus piederīgos. Nu, viena daļa, tā teiksim, man neviens piederīgais nebija cietis, vai ne, bet es toreiz biju jauns puika. Man vienalga bija. Es biju, nu, ziniet, kā jaunība. Var sakot, tiek štralojas, ieskaja uz brīvprātīgu, vai ne. Tas bija 42. Gadā. Jā. Un varbūt, ka tas tā bija... Nu, aiz jaunības trakuma, bet faktiski jau es neko nenožēloju. Jo tā, kad 43. Gadā dibinājies leģions, ne, tad es jau biju jau gadu ārts armijā un iemāc pa šoferis apgādēju armiju ar pārtiku. Un tā kā es 43. Gadā, kad dibinājies leģions, ka viņus aizsūtīja tur nokaut uz Volhavas purvu, vai ne, tad vismaz, nu, es netiku tādī barā iekšā. Tā. Ko jums nozīmē latviešu leģionāru piemiņas diena? Tie ir mūsu cīnītāji. Tie ir jāpiemin. Nebūt latviec, tā jau te nebraukt. Kāpēc cilvēkiem vajadzētu atzīmēt un pieminēt šo dienu? Pēc. Kā tu nepieminēsi mūsu brīvus cīnītājus? Tie ir jāpiemin. Lai gan man neviens piederīgais nav bijis armijā un krits, bet tomēr ka latvietim jāpiemin. Vai varat minēt jūsuprāt, kādi ir tie pozitīvie un negatīvie mīti par šo dienu? Kādi tie varbūt negatīvie? Ja jau latvietis neciena Latviju, tad jau dabīja, ka tas ir kādam nepatīkam. Un tādi jau ir daudz okupanti līdzskrējēji. Vai, man grūti runāt par to, man ļoti daudz tas nozīmē. Jo es paliku 6 gadu vecumā, ka man divi brāļi, kas 15 gadus vecāks, aizgāja Vācu armijā. Un otrs bija 12 gadus vecāks, un ap divi krituši. Viens pie Jelgavas krita 44. Gada jūlijā, un otrs Vācijā
45. Gada aprīlī. Un tāpēc es katru gadu te braucu. Un esmu arī Daugavas Vanagos tukuma nodaļā. Nu, tādēļ tādi. Man tie ir tāda liela atceres diena. Jo tāpēc, ka man vecāki ļoti agri nomira. Un man vecākais brālis, ka gāja karot, viņš teica, ka beigsies viss karš. Es mazo māsiņu palīdzēšu izskolot. Un tā es tomēr vienu paliku. Jūsuprāt, kas bija tajā laikā tas, kas saturēja latviešus kopā un vairoja to patriotismu? Es domāju, ka viena liela daļa bija tāda, kad 41. Gads bija piedzīvots, kur ļoti daudz pārvietoja uz citu dzīves telpu. Un tie radi daudz, kas jaunieši palika, bija arī patriotiski noskaņot un liela daļa arī aizgāja brīvprātīgos tieši tādēļ. Un man liekas, ka arī dzimtenes mīlestība bija tāda, audzināt arī skolā, drusku un ģimenēs. Mēs nebijām tā vēl visi tādi. Nu. Jā, un kas tad būtu skolotājiem vēstures stundās mūsdienās jāstāst jauniešiem par šo dienu? Nu, es domāju, vajadzētu izstāstīt vispār par kara sākumu, kāds bija mērķis un nu, arī, nu, vainojami ir jau gan Hitlers, gan Staļins, bet, nu, nu kaut kā drusku vajadzētu, bet es domāju, vairāk ne tik daudz, bet arī mūsu pašu, kaut vai mūsu atmodas laikus, arī taču nestāst neko. Ir, kas kaut ko pastāst skolotājs, tas ir no skolotājas sirdsapziņas. Ja viņš stāst, bija tāda atmodas laiks, vai ne, un bija tauts fronte, un tā, nu, kaut ko viss, arī to, kas ir 11. Novembris, kas 18. Novembris, kas 16. Kam ir kāpēc ir kā atceres diena. Bet par to nerunā. Ir skolotāji, kas runā, bet ir, kas galīgi nezin neko. Mēs apciemojam šo pasākumu katru gadu un braucam kopā ar Jelgavas leģionāriem. Viņi mums stāsta interesantus stāstus. Nu, mēs arī, pat cik esam Latvijas patrioti, tad diezgan nozīmīgi diena priekš mums. Kādi jūsuprāt ir tie pozitīvie un arī negatīvie mīti par šo dienu? Mīti ir viss kaut kādi, jā, nu pozitīvi ir tas, ka šeit guļ tiešām Latvijas leģionāri un negatīvie, es nezinu, negatīvie tur tie stereotipi, jā, aizspriedumi, mums arī, teiksim, neļauj ar karogiem nākt, bet nu mēs nākam tā padās. Un kas tajā laikā saturēja tomēr latviešus kopā un vairoja to patriotismu kopības sajūtu? Manuprāt, dziesma. Ne tikai dziesma. Dziņa par savu valsti, par savu iespējamo valsti un par tēvu zemi. Tas arī bija, manuprāt, tas, kas viņus turēja virzīt tālāk kaujā. Labi, liels paldies jums! Ikvienam ir svarīgi atcerēties, ka 16. Marts ir neoficiāla leģionāra piemiņas diena, kad latviešu leģionu veterāni un citi cilvēki piemin Latvijas karavīrus, kuri cīnījās Vācijas bruņotajos spēkos latviešu leģionu sastāvā. Pirmo reizi kā piemiņas dienu 1952. Gadā ierosināja svinēt Latviešu leģionu karavīru organizāciju Daugavas Vanagi, jo 1944. Gada 16. Martā abas Latviešu leģionu divīzijas pirmo reizi darbojās kopīgi austrumfrontē pie Veļikais upes pret Sarkano armiju. Latvijas krievu kopiena šo neoficiālo atceres dienu vērtē ļoti negatīvi un parasti rīko protesta pasākumus. Tāpēc jautājām Valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes tukuma iecirkņa priekšniekam Janekam Baham, vai noritēja mierīgi kārtības nodrošināšana šajā dienā. Nu, kā katru gadu šeit mums ir mierīgi savi, nu, atšķirībā no Rīgas, kur ir sastopās, teiksim, divi pretēji viedokļi, tad šeit principā nevienu gadu nav bijuši problēmas, un es domāju, arī nebūs, jo te tomēr ir kapi, ja? un ir tāda informācija, ka nu, šeit leģionāriem neviens arī netraucēs nekad atzīmēt, atcerēties savus kritušos biedrus. Es tā domāju, ka te tā būtu īstā vieta, kur tiešām arī godināt karavīrus. Un jebkurā gadījumā mums ir pietiekami daudz iesaistīti
policijas spēki. Nu, vairāk gan, lai palīdzētu, kā jūs redzēt, transporta ir ļoti daudz, ja? Vairāk, nu, Lestenē ir parādījusies Rīgas problēma, nav kur noparkoties. Un tad tāpēc arī vajag mums strādāt, lai palīdzētu, nu, pamatā jau veciem cilvēkiem noparkoties, satiksmu organizēt un lai pasākums noritētu visu mierīgi. Nu, un šodien arī viss norit ļoti mierīgi. Jā, un vai jūs pieredzes laikā ir nācies kādu aizturēt šajā dienā? Šeit Lestenē īstenībā nē. Īstenībā nav bijis tās gadījums, ka nāktos kādu aizturēt. Nu, kaut kādas sīkas starugadījumi, kas vairāk tā saistās, ka vajag mediķu palīdzību vai mašīnu iestrēgs, vajag palīdzēt izvilkt. Nu, nu, kaut kādas tādas lietas, bet ne kaut kādas saistībā ar pārkāpumiem. Nu, tieši tām personīgāk. Ko jums nozīmē šī diena un kāpēc cilvēkiem, Latvijas iedzīvotājiem būtu jāatcerās un jāpiemin šī diena? Nu, vēsturi jāatcerās. Un stāsti par to, ka tie, kas tautai, kur neatcerās savu vēsturi, nav nākotnes. Tā ir dzīves patiesība. Un šis ir viens no datumiem, kas mūsu Latvijas tautai ir ierakstīts vēsturē. Un līdz ar to ir vērts atcerēties visus vēstures notikumus, lai mēs mācītos no tiem, par tiem atcerētos. Jūsuprāt, kas bija tajā laikā tas, kas turēja kopā latviešus un vairoja to patriotismu? Droši vien tajā brīdī tā bija ideja par brīvu un neatkarīgu Latviju.